Pirms 6 gadiem slēgtās ABLV bankas klientu kontos iestrēga lielas naudas summas. Naudas izcelsmes vērtīšanai klāt ķērās Finanšu izlūkošanas dienests, valsts policija un prokuratūra. Ierosināja krietni pāri 100 izmeklēšanas lieta. Vairākus 100 miljonu eiro arestēja, kā iespējams noziedzīgi iegūtu mantu, naudu, ko tiesa atzina par netīru, konfiscēja un ieskaitīja valsts budžetā. Arestētās summas ir tik iespaidīgas, ka ABLV bankai saskrējušies pamatīgi izdevumi par šīs naudas uzglabāšanu, kamēr notiek izmeklēšanas. Un likvidējumā banka, kas no Melnās augstcelnes pārcēlusies uz biroju tepat blakus, tagad cenšas šo naudu piedzīt no valsts policijas. Publiski atrodami vairāk nekā 20 analoģiski tiesu spriedumi. Tajos visos lemts par labu ABLV bankai. Spriedumi gan vēl nav stājušies spēkā, jo notiek pārsūdzības. Bet no policijas piedzinamā naudas summa veidojas iespaidīga. No publiski redzamajiem spriedumiem vien sanāk 3,6 miljonu eiro. Kāpēc ABLV bankai radušies izdevumi par klientiem arestētās naudas glabāšanu? 2018. Gada vasarā Eiropas centrālā banka anulēja ABLV bankas kredītiestādes licenci. ABLV noslēdz līgumu par naudas turēšanu Latvijas bankas kontā. Ņemot vērā, ka vairākus gadus ECB procentu likme bija ar mīnusa zīmi, naudas glabāšana centrālajās bankās bija maksas pakalpojums. Likvidējumai ABLV banka šajā periodā līdz 2022. Gada vasarai radās izdevumi, kas bija saistīti ar kriminālu procesos arestēto naudas līdzekļu glabāšanu Latvijas bankā. Ņemot vērā, ka likvidācijas procesi gan komerclikuma, gan arī kredītiestāžu likuma normas uzliek pienākumu likvidatoriem rīkoties kreditoru interesēs un pēc iespējas saglabāt likvidējumā sabiedrības mantu, lai izpildītu likuma prasības, likvidātori darīja visu iespējamo šo zaudējumu atgūšanai. ABLV banka tiesā skaidrojusi, ka valsts noteiktā pienākuma dēļ glabāt arestēto mantu, bankai faktiski tika liegts veikt efektīvu mantas uzturēšanu. Nauda bija jāglabā nekustīgi visu aresta laiku. Ja šāda uzdevuma nebūtu, ABLV varētu izvairīties no izdevumiem, piemēram, glabājot mantu citos aktīvos, piemēram, vērtspapīros un kredītportfelī. ABLV piestādītos rēķinus policija maksāt nepiekrīt, gan tādēļ, ka bankas likvidācija un attiecīgi arī izdevumus izraisīja pašas bankas komercprakse, gan tādēļ, ka ABLV pati noslēdz līgumu ar Latvijas banku par naudas glabāšanu. Jā, šobrīd ir jau vairāki pirmās instances tiesas spriedumi attiecībā par procentu izdevumu piedziņu no valsts policijai par aizkrauklas bankas naudas glabāšanu Latvijas bankas kontā. Kas ir radušies ar šo naudas uzglabāšanu tajā brīdī, kad ir bijuši negatīvā ETA Eiropas centrālās bankas procentu likme. Jā. Spriedumi visi, kas ir, viņi ir šobrīd pārsūdzēti apelācijas kārtībā. Valsts policijas priekšnieka vietnieks stāsta, ka kopā ABLV prasa atlīdzināt izdevumus par apmēram 40 naudas aresta gadījumiem. Lietās, kas jau ir tiesā, prasītā summa pārsniedz 3,6 miljonus eiro. Šie iesniegumi vēl turpinās, jā, ik pa laikam viņi nāk. Jā, un šobrīd arī tādā pašā veidā pieturamies pie tās savās taktikas, kad mēs līdz šim šādus izdevumus par atlīdzinājumu neuzskatām. Izmeklētāju kaut kādas kļūdas jūs te nesaskatāt? Izmeklētāji pieņemot lēmumus ir rīkojušies atbilstoši tā laikā. Nu, ja runājam jau sākot ar 18. Gadu nostādnēm attiecībā par šiem te arestētiem līdzekļiem, nu, kāds bija nostādnis, ka viņas glabājas tur, kur viņas glabājās. Jā, ir, nu, jā, līdz ar to tie lēmumi tādi arī. Dažādi izdevumu atlīdzināšana krimināla procesos regulē īpašvaldības noteikumi. Tajos gan nav nekas teikts par arestētas naudas glabāšanas kompensēšanu, bet ir minēta vispārīga frāze citi izdevumi, kurus atlīdzina. Un tiesas pievienojušās ABLV bankas interpretācijai par šo punktu. Nu, jā, strīds ir par šo. Ministra kabineta noteikumiem, kur šie izdevumi attiecībā par naudas līdzekļu glabāšanu ir atzīti par citiem izdevumiem, jā, tātad, kas ir nu, tāds piepildāms jēdziens. Nu, tiesas ir uzskatījuši, ka viņš iezem šiem citiem. Nu, tiesiskā valstī respektējam tiesas spriedumu, izmantojam savas iespējas attiecībā uz pārsūdzību. Daļā tiesvedība policija par labu nespēlē fakts, ka arestētā nauda vēlāk nav konfiscēta par labu valsts budžetam. Policija savukārt tiesas prāvās visai bieži, ka argumentu piemin to, ka periodos, kad ECB procentu likmes ir pozitīvas un ABLV banka guvis ieņēmumus, bankai pretenzijas pret valsti nerodas.
To piemin arī Latvijas banka rakstiskā atbildē de facto. Lai gan tā nevar detaļās komentēt darījumus ar individuāliem tirgus dalībniekiem, no atbildes izriet, ka ABLV banka kopš likvidācijas uzsākšanas procentos ir vairāk saņēmusi nekā no viņiem ieturēts. Turklāt likvidējumai kredītiestādē ir tiesības, bet ne pienākums turēt naudu Latvijas bankā.